Eriku, kā tev šķiet, kas sievieti padara skaistu? Manuprāt, plēdus. Jā. Garām. Garām. Ha! Veikals Dreambox. Plašs sortiments, latviešu dizaineru apģērbi un aksesuāri. Ekskluzīvas kleitas vienā eksemplārā. Iespēja ikvienam pasūtīt kleitas jebkuram dzīves gadījumam. Veikala Dreambox īpašniece un latviešu brenda Lova Lova dizainere Katrīna Pērkone jau studiju laikā aizrāvusies ar modi un izveidojusi e-veikalu, kurā tirgotas ekskluzīvas ādas un kažokādas preces. Pēc neilga brīža dažāda apstākļu un sakratību dēļ bija iespēja paņemt veikalu Dreambox, kas atrodas Tirdzniecības centrā Galerija Rīga. Prieks, ka arvien vairāk stilistu un fotogrāfu izvēlās Lova Lova kleits savu portfolio un foto sesiju papildināšanai. Dreambox – maza sapņu kastīte, kurā ieguldīts liels darbs un enerģija, lai tas atbilstu Katrīnas un klientu vēlmēm. Intensīvi strādājot, Katrīna pievērsusies apģērbu dizainam, kas pirms tam bijis tikai hobijs. Dažādu sieviešu apģērbu ražošanā un specifika ir tieši kleitas pēc individuāla pasūtījuma. Brands Lova Lova īpašu uzvaru liek uz kleitām, kas šūtas no augstvērtīga materiāla un padara sievieti pamanāmu. Kā liekas Katrīnai, kas ir sieviešu skaistuma noslēpums? Sievieti padara skaistu, viņa sievišķīgā enerģija, kas staro no tās. Lietas, kas noteikti ir sievietes skaistuma un sievišķības etalons, ir kleita. Gara, īsa, šaura, plata. Vienalga tā katru sievieti padara īpašu. Un ir svarīgi atrast savu īsto kleitu. Ja mums veikalā strādā profesionāli konsultanti stilisti, tas palīdzēs atrast katrai sievietei piemērot un īpašu kleitu jebkurai dzīves situācijai.